Visvaldi, kas jauns tavā dzīvē? O, mani nu patās paaugstināja amatā. O, tas gan ir jauki. Jā, vai arī tev paaugstināja amatā? Nē, nē, man viss pa vecam. Nu tad tev vienkārši vajag būt vairāk ambiciozākai. Tu tik gudra meitene. Man jau ir okei, okay, tāpatās. Ei, klausies, rei apsties, man šitās brīles. Man izskatās. Viņas ļoti dārgas arī ir. Jā, tā izstās, ka dārgas. Jā, ir. Bet tev arī labi piestāvēt tās brīles. Es domāju, ka man ir okei bez brīlēm. Nu, labāk būtu izskatītos. Ei, labi, klausies, man tagad jāskrien, man ir vakariņas ar Francijas vēstnieku. Bet bija labi tev satikt, uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Trešajiem ir daudz slavenu draugu. Un tas viņos rada pārliecību, ka viņi arī paši ir diezgan slaveni. Ja arī tas kādreiz tā nav. Un cilvēkiem labprāt patīk atrasties ne visu, bet nu, vienas daļas trešo tuvumā, jo trešie rada to iespaidu, viņi māk radīt iespaidu. Viņos ir spēja radīt ļoti labu iepakojumu, ļoti labu fasādu. Un var teikt tā, ka atceros bija viens tāds puisis vienā seminārā, kur vārds bija Aleksis. Un viņš bija trešais. Un viņš ieradās, nu, pirmo reizi, kad mēs vispār satikāmies, pilnīgi sveši cilvēki, un tā viņš ieradās ar krekuņu, uz kuģi bija rakstīts Aleksis. Visiem uzreiz bija skaidrs, viņš izlika sev uz āru, un tas bija viņš. Trešā pasaules uzskats ir tāds, ka, vai tāds pasaules redzējums ir, ka pasauli cienī meisterus. Pasauli novērtē tos, kas kaut kas ir, kas kaut ko ir sasnieguši. Un tāpēc arī šī trešā enerģija ir ļoti dominējoša rietuma pasaulē. Un tieši šī trešā enerģija nonāk diezgan lielā pretrunā ar to enerģiju, kas varbūt ir arī tas devītais, kas saistās ar kādām trešās pasaules valstīm, vai ne, kur tā dzīve ir citā ritmā. Jo trešais ir tāds, viņu bieži sauc arī par darītāju tipu, bet tas, no kā viņš par katru cenu cenšās izvairīties, ir no neveiksmēm. Jo tikai tad viņu mīlēs, tam viņš tic, ja viņš būs veiksminieks, ja viņš kaut ko sasniegs, ka viņš dabūs labu atzīmi, ka viņš uztaisīs skaistu to, vai labu to, vai viņš izdarīs to. Viņš nopelna mīlestību un atzinību caur saviem panākumiem, caur saviem darbiem, caur saviem sasniegumiem, un tāpēc viņš ir tas raksturs, kurš ir ļoti orientēts uz ārieni, uz ārējo izskatu. Atšķirībā no ceturtā, kurš arī ir viens raksturs, kuram ir ļoti būtisks izskats, trešais nebūtu negrib vienkārši tā izcelties ar kaut ko. Trešais grib izcelties tā, lai ar to kaut ko sasniegt, vai to kaut ko dabūt. Un tāpēc viņš ārkārtīgi piemērojās konjunktūrai. Ja viņš jutīs, ka viņš tagad var nopelnīt sev punktus un būt kaut kas un iekļūt kaut kādā sarakstā, kur blakus ir Francijas vēstnieks, ja viņš izskatīsies tā, brauks ar tādu auto, darīs to, teiks to, tad viņš to arī darīs. Viņš uzreiz uztaisīs, viņš uzreiz nomainīs savu identitāti un būs tas. Un trešais, no kā viņš visvairāk baidās, viņš baidās tapt noraidīts, viņš baidās izkrist no aprits, viņš baidās nokrist no viļņa, viņš baidās, ka viņš iekūsies kaut kādā zaudētāja komandā, kur vienkārši nograus visu lietu un vēl tas viņam vilksies līdz pēc tam viss mūžu un viss atcerēsies, ka šis cilvēks bija kopā ar tiem, kas toreiz tur kaut ko izdarīja tādu, ka viss aizgāja pa pieskaru. Un trešajam ir tā milzīgākā izjūta uz to, ka kaut kas aizies šķībi. Tikai viņš jūt, ka kaut kas aizies šķībi, tad viņš ļoti savlaicīgi aizlasās prom.
Jo viņš negrib būt kopā ar kuģi, kas nogrimst. Un viņam ir tā izjūta par to, ka tas kuģis, viņš jūt, vai ne, kurš kuģis nogrimst un kurš kuģis nenogrimst. Un ja viņš reiz atradis kuģi, kurš negrimst, tad viņš darīs visu, vai viņš nenogrimtu. Viņa iekšējā sajūta ir, man ir panākumi. Es kaut ko esmu sasniedzis. Es kaut kas esmu. Un tajā ziņā viņš ir pilnīgs pretsats devītajiem. Vai ne? Problēma ir tikai tāda, kā ar nenobriedušajiem trešajiem. Tā ir tikai fasāde. Tā ir tikai ārpuse. Diemžēl ir tā, ka bieži vien atverot iepakojumu, tu konstēji, ka tur iekšā ir sapuvušas olas. Vai beigts piespiens, vai kaut kas tāds. Bet viņi to visu spēja iepakot tā, ka tev līdz pat brīdim, kamēr tu neatnāc mājās un vienā mierā to neizpako, tev nerodās pat mazākās aizdomas, ka tur kaut kas tāds varētu būt. Un tas, protams, padara trešos par ļoti izdevīgiem raksturiem mūsu kapitālismu sabiedrībā. Un es domāju, tā mūsu rietums sabiedrība ekonomika ir tāda medusmaize trešajam raksturam, jo arī mēs visu laiku sagaidam, ka lietas notiek apmēram tā, kā viņas par kvalitīvām redz trešie. Piemēram, varam salīdzināt, piemēram, lielpilsētas baznīcā dievkalpojums, kā mums tas labi zināms, ir vismaz lielākā daļā, no mums sākās 10.00, vai ne? Viņš sākās precīzi, viņš sākās tā, kā tam ir jāsākās. Tas stēls ir tāds, ka vienkārši viss kārtībā. Savukārt kaut kur citur laukos nebūtu tas nav tik nozīmīgi un nebūtu tas nav tik svarīgi. Līdz ar to, ko es gribu teikt, ka mēs dzīvojam vienā tādā sistēmā, kas patiesībā jau no mums sagaida, lai mēs rīkotos tā kā rīkojās vairums trešo. Citiem vārdiem sakot, nu, ja tu kaut ko dari, tad, protams, ka tev ir jāuztais mājaslapa, vai citi arī pa to zina, un ka tev ir labi jāpārdot savus produktus, un ja tu taisi semināru par enneagramu, tad, protams, ka tas jāieliek Facebookā, un tas, protams, ka jāpareklamē, un tam līdzīgi, ka nepietiek, ka pasaka tikai no kancels vai pasaka kaut kādiem saviem draugiem. Un viss tā mūsdien tā sistēma, viņi ir lielā mērā, viņi ir konstruēta tā, vai šo trešā enerģiju, bet tas nav nekas slikts, nepārprotiet man, tas ir bez trešajiem, mēs sēdētu tukšā baznīcā, jo neviens nezināt, ka ir dievkalpojums. Zvanu ir izgudrojuši trešie, ka viņi teica, ka vajag taču pazvanīt, vai cilvēku kāds par atnāk, vai ne, kad vēl nebija pulkstenis un nekāda reklāma. Taču tā trešā rakstura galvenā problēma ir tāda, ka viņi lieliski zina, kādiem viņiem vajag būt, lai viņi sasniegt panākumus, viņi lieliski iztamborē to fasādi, bet tā fasāde ir bieži vien dziļā pretrunā ar to, ko viņi patiešām domā un kas ir viņa iekšpus. Un tāpēc tas dziļuma grēks trešajiem ir ļoti, ļoti tāds nepatīkams. Visi jau ir nepatīkami šie dziļuma grēki, bet tas grēks ir bliedība. Tā viņi būtu pareizi teikt, nevis meli, kā tas varbūt kaut kur arī ir rakstīts, bet drīzāk tāda blēdība, apmānas, krāpšanās. Tas ir tas trešā dziļumgrēks, ka viņi neapzinoties, tāpat kā vispārējie raksturi neapzinās savu dziļumgrēku, viņi ar to, ko dara, jā, arī burtiski bieži vien apkrāp kāds cilvēks, kur atnes mājās vecu biespienu, bet viņi visvairāk krāp paši sevi, jo viņi visu enerģiju iegūd fasādē, un viņi nezin, kas ir viņu patiesās vajadzības, īstās vajadzības, kas ir viņu īstais aicinājums, kas viņiem ir dzīvē jādara. Varbūt viņiem nav jāpārdot mašīnas, varbūt viņiem nav jāizsniedz kredīti, varbūt viņiem nav jādara kaut kas ir tagad konjunktūra. Un tāpēc viņi ir kopā ar visiem šiem sirds tipiem, kuri nezin savas vajadzības, kuri nevar atrast pieeju paši sev. Viņu tas evaņģēlijs, kas viņiem būtu jāpasludina, ir, ka ar viņiem viss kārtībā arī tad, ja viņiem nav panākumu. Ka viss ir ok, ka nav panākumu. Nevajag nekādas sasniegumas. Tev nevajag pilnu teātru vai pilnu baznīcu. Ir ok, tā kā ir. Un tev nevajag pārdot milzīgi daudz produktu. Pietiek atnāk divi nopērk tavu produktu. Tas neko nenozīmē. Tu esi
ar tevi viss ir kārtībā, tu esi cienījams cilvēks tāpat arī, ja tev nav panākumu. Jo mums jau jāatcerās, ka tas viss ir veidojies bērnībā, ka proti droši vien daļa no šiem trešajiem ir tikuši mīlēti vai atzīti tikai savu sasniegumu un panākumu dēļ. Viņi ir nesuši mājās sliktas atzīmes un viņiem ir teikts, ka ja tu atnesīsi labāku atzīmi, mēs tev mīlēsim vairāk. Tā iekšējā balss, kas viņus dzen uz priekšu, ir izdari lietas perfekti, steidzies, pasteidzies vēl ātrāk. Un tas ir tas iekšējais vēstījums. Viss, kas traucē sasniegt panākumus, trešie to bloķē. Un tas attiecās arī uz emocijām, attiecībām. Viss, kas kavē sasniegt panākumus, trešie ir otršķirīgā vietā. Vai ne? Kas viņus automātiski padara par darbohoviķiem, bet viņos arī ir milzīga enerģija. Ziniet, es pazīstu kādu trešo. Un es teikšu tā, savas dzīves visdziļākajā punktā esot, viņš spēja izdarīt vairāk nekā es savas dzīves labākajā punktā. Un tur ir milzīga tašķirība, vai ne? Un viens trešais jau to pats neredz. Un viņam liekas, ka visi pāri arī tikpat ātri skrien. Un tas ir ļoti labi, ka viņš neliek visiem pāriem skriet tikpat ātri kā viņš. Bet tad, kad trešā dzīve sašūpojās, tad tas viņam ir milzīgs trieciens, jo viņš piepeši patiesībā varbūt nokrīt līdz vien normālu cilvēku ātrumam, bet tas priekš viņa ir kaut kāds totāls stāvēšana uz vietas. Un tāpēc kādreiz arī krīzē, kad trešais ir krīzē, viņam ir jāmācās redzēt to realitāti un īstenību, kādā mēs te vispār kustamies un kas vispār ir iespējams un kas vispār nav iespējams. Viņš ir bieži vien ļoti atraktīvs, viņš arī spēja piemēroties jebkurai situācijai un varbūt ir tā, ka tas viņa galvenais uzdevums ir nonākt pie saviem dziļumiem, nonākt pie tā, kas tu patiesībā esi un kas tev šajā pasaulē ir īsti jādara un par ko tev ir jābūt. Viņa uzdevums ir, jā, un komiskā kārtā, vai ne, tāpat kā devītajam ir grūtības ar savu identitāti, arī trešajam ir grūtības ar savu iekšējo pasauli, ar savu jūtu pasauli. Viņiem ir jāmācās darīt nevis kaut ko, lai kaut ko sasniegt, bet jāmācās darīt caurmērā varbūt nevērtīgas un pat bezjēdzīgas lietas. Viņiem ir jāmācās ieguldīt sevi nevis fasādē, bet saturā. Un fasādē varbūt vispār no jāpievērš uzmanību. Tāpēc es kādreiz domāju, ka arī trešajiem raksturiem, tāpat kā vēl varbūt dažiem, jo īpaši ir ļoti noderīgs tāds darbs, kur nekāds rezultāts. Tu attāc, piemēram, uz vecāku māju, tu pasēdi, tur nekas nenotiek. Un neko neesi izdarījis, neesi izglābis cilvēks, tu neesi kaut ko uztaisījis, tur kaut kādu jaunu, tur kaut kādu lietu, vai ne? Tu vienkārši esi nosēdējis savu dežūru laiku. Un tas māca, tas ļoti daudz dažkārt dod. Arī meditācija. Meditācija trešajam raksturim ir ļoti būtiski, jo tieši meditācijā tā liek apstāties, tā liek beidzot beigt runāt un beigt tur kaut ko rīkoties. Tu vienkārši sēdi. Tāpēc, kā es smējos, īstenībā rietumu sabiedrībā ir galvenais garīgais jautājums ir tāds sēdēt vai nesēdēt patiesībā. Jo sēdēt, tad nozīmē, jums meditēt, lūgt vai ne, apstāties, tas ir ļoti izšķiroši. Un tikai pie sēdēšanas vai pie apstāšanās tur trešais vispār var nonākt līdz tā, kas viņš ir. Kaut kā tā. Sekot mērķiem, kurš nosprauc kāds cits, jo trešais vienmēr zina, kas ir jādara. Viņam ir izjūta par laikmetu garu. Viņš zina, kas ir jāsāk ražot, pirms vēl kāds to ir paprasījis, ka viņam vajadzētu viņu nopirkt. Bet trešajiem ir jāmācās sekot citu uzstādītiem mērķiem. Viņiem ir jāmācās būt padotajam, kādu pakļautībā, nevis pašam būt galvenajam. Vienu piebildu tikai par to, ka trešie visu laiku spēlē lomas, kā Linards teica. Un viena loma, otra loma visādās jomās. Un tad viņi arī ļoti var pārdzīvot, ja kaut kas bišku neizdodās. Un vien pasniedēja stāstīja no Anglijas, viņi saka, viņai bija seminārs 30 cilvēkiem, 28 uzrakstīja, ka lielisks seminārs atsauksmēs anketās un divas ot uzrakstījuši, ka labs seminārs principā. Viņa teica, es pazaudēju 3 naktis miega dēļ tām divām, kas teica, ka ir okei, bet nav izcili.
Un tu tā spēlē lomas, un parasti ir tad kāda loma dzīvē, kuru tu nemāki nospēlēt. Un tā ir tāda ļoti sāpīga lieta trešajam. Un viņš to slēpj, un viņš to mēģina izslēgt, bet tajā pašā laikā viņš nevar aizbēgt no tās lomas. Un tā parasti ir tā, ka tā nav loma. To nevar nospēlēt, piemēram, tur, nezinu, vecāka loma, mamma vai kas tur. Bet tas ir stāsts par cilvēku. Tu to lomu, kuru tu nevari nospēlēt, uzkonstruējot, vari tikai piepildīt, izdzīvojot, esot vienkārši kā cilvēks. Un tas ir tāds liels brīdis trešā ceļā. Tu esi vienkārši cilvēks. Un tad, kad tu darīsi to no sevis, no savas sirds, tu izdarīsi pareizi. Tev nav jākonstruē nekas. Protams. Nu, kamēr tu vari izspēlēt visas lomas tā, kā tu vari pēc iespējas labāk, ko tad tur iet pie tiem dzīvumiem? Viss jau notiek, viss ir skaisti. Tas prasa milzīgu resursu, jā. Kāds jau uzslavē, tad atkal ir degviela, ar ko jā, ir tālāk. Jā, tā atzinība ir tas tā degviela. Atzinība ļoti svarīga, jā. Citi domā, ka nav ko tur slavēt. Viņš jau tāds veiksmīgs un foršs, bet viņiem tas ir ļoti izšķiroši svarīgi. Ļoti svarīgi. Un tie darba kolektīvi, teiksim, personāla vadībā, kur viņi visi zina, kas ir katra loma. Tur trešais atnāk uz ofisu un atpakaļ no kādas tikšanās, un viņš saka, nu, kurš grib dzirdēt, kā man gāja tikšanās reizē? Un visi viņi tā atbalstot, jā, nu, pastāsti, cik mēs zinām, ka tev bija tik veiksmīga tikšanās un tik superīga. Viņš izstāsta, un viņš ir ieguvis atkal enerģiju, lai ietu tālāk atkal. Nu, tā kā tur var arī palīdzēt, tā kā, jā, balstīt. Jā, tā atzinība tajā nozīmē, ka trešais tie ir intuitīvi vienmēr atrod kaut kādas tādas vietas un formas, kuras sniedz viņam to, ka viņš ir kaut kas, ka viņš ir kaut kā nozīmīgs, ka viņš ir nozīmīgs cilvēks, vai ne? Un tas jautājums ir tad, nu, kādā veidā, nu, mēs, jā, kādā veidā viņš nonāk pie tā, ka ne tikai tā fasāde ir nozīmīga un tā loma ir nozīmīga, bet ka viņš pats ir nozīmīgs un ka viņš, jā, ka viņš ir kaut kas arī bez visām tām lomām. Jā. Paldies Dievam. Caur tām, jā. Ļoti bieži arī dzīve, jā. Es domāju, ka dzīve mūs viss vienā brīdī izmet laukā no tajiem mūsu raksturiem, un mēs esam spiest kaut ko darīt. Un es domāju, bieži vien, piemēram, pie trešā es iedomājos, nu kā pie visiem tādiem uz darbu vērstiem cilvēkiem, uz aktivitātu vērstiem, piemēram, nu slimība ir tāds viens, vai ne? Kurš vienkārši tev, tu vienkārši konstatē, ka tā vārējā struktūra viņa vairs nedarbojās. Tev ir kaut kāda cita resursa jāmeklē. Nu jā, un tas atkal patiesībā paceļ vēl tādu lielu, visam lielu jautājumu par to, ka, nu, ka esam kaut kādas slimības un kaut kādas dzīves grūtības un problemātikas un viss kaut kas. Protams, ka viņas ir ļoti beidīgi, ka tā tas viss notiek, bet ļoti bieži, ja vien mēs kaut kādā jēdzīgā veidā pret viņām attiecamies, mēs varam piepeši pamanīt, ka tās kļūst par mūsu izrāvienu punktiem, par mūsu lielajām tām pārvērtību iespējām. Tā kā varbūt nemaz nav tik slikti kādreiz arī nevis tūdaļ kaut ko darīt, vai tas viss nebūtu, vai nevai, vai uzvīmēt kādu plāksteru, bet uzdrošināties iet tajā. Jo viss tās lietas atver mūsu patieso esību, ja tā var teikt. Es vienmēr šitam lietoju tādu salīdzinājumu ar grafītu un dimantu. Grafīts milzīga spiediena rezultātā kļūst par skaistu dimantu. Mm-hmm. Nav viegls tas spiediens, bet tur dzimst kaut kas ļoti, ļoti skaists. Stāvs ir vienāds pilnīgi. Tā ir. Mm-hmm. Lūk. Un sestais tips, ar ko mēs nosvaigsim mūsu gājumu. Visu ļoti labi zin par to, kas tik visu ļauns nevar dzīvē atgadīties. Un kādā veidā vien tā diena, kas viņam stāv priekšā, var kļūt par šausmu pilnu notikumu un ceļojumu. Bet tu, Māra, kaut ko gribēji? Tu cēli roku? Ne? Māra? Tu biji jautājums. Kā lūdzu? Biedroties ar ko? Ar neveiksmniekiem? Ar mīlētiem neveiksmīgiem. Jā. No tiem, no kuriem viņš bēg.
ar nobriedušiem. Nē, bet nopietni, jā, bet nopietni sakot tieši tā, ar cilvēkiem, kuri nav dzīvē sasnieguši lielas lietas, no visiem Francijas vēstniekiem viņam vajadzētu bišķi tā kā attāķēties nost un drīzāk draudzēties ar Francijas vēstniecības apkopējiem. Tas priekš viņi būs daudz veselīgāk un pat ir par raksturiem, jā, es jau teicu, ka ar katrs, ne, tā teize ir tāda, ka ar katrs raksturs ir labs, un ar katru raksturu mēs varam sadraudzēties, ja vien mēs esam paši jau kaut kādā tajā brieduma ceļā gājuši. Bet protams, ka atkal, ja mēs skatāmies, ka trešajam tas izaugsmes punkts ir sestais, tad vienmēr ir zinām tāds spriedzes ar trešo un sesto. Es arī esmu savā dzīvē pamanījis ar kādiem paziņām tādu zinām spriedzes. Bet trešajam tieši ir, ka viņam ir jāmācās no tā sestā šaubām, no tā sestā arī neizlēmības, no tā sestā nepārliecinātības, un kaut kas no tā ir jāļauj, lai tas kā tāds ūdens satricina to trešā klinti. Arī kaut kas negatīvs, it kā viņš kļūst par kaut ko pozitīvu.